Sveicināti! Mani sauc Andris Petrovs, un mēs atrodamies Brīvības studijā, kur cieņā tiek turēta vārda brīvība. Šodien pie mums viesos dzelzceļa patriots, savas nozares profesionālis Sergejs Belijs. Jā. Jā, paldies, ka atnāci. Un tēma būs pa dzelzceļu, jo dzelzceļš ir tik sens, kad Latvijā jau kopš caru laikiem mēs zinām, kas ir sliedas un kas ir vilcieni. Un es arī atceros savu bērnību vēl, ka brauca ar lieliem dūmiem lokomotīvas, ar kurināmās rogliem. Ar rogliem, jā. Ar rogliem, jā. Un tā kā principā arī tur skatoties kaut kādas vecas padomju laiku filmas, tur jau arī figurēja tādi termiņi, ka dzelzceļš tas ir valsts valstī. Tas joprojām tā ir. Dzelzceļam ir savi likumi, dzelzceļš ir ļoti tāds svarīgs instruments, jebkuras valsts ekonomikai. Tas ir instruments, kuru valstis izmanto ekonomikas izaugsmēji, un tas ir valsts valstī tiešām savi likumi, sava izglītība. Viss savs, un tas ir labi, jo ja nozare doma par sevim, ja nozare sevi zin, ja nozare sevi attīsta, tad tur ir potenciāls. Ja nozare dzīvo uz pabalstiem, ja nozare nezin, ko darīt, tad tai nozarei viņai nākotnes nav. Dzelzceļam pareizi, tu minēji, Latvija ir ļoti sena vēsture, jau kopš 1860. Gada dzelzceļš ir Latvijas plašumos, viņš tiek izmantots, viņš visu laiku attīstījās, viņam dzelzceļam ir, es uzskatu, ka ir nākotne, kaut gan esošie politiķi tā neuzskata, un tas ir fakts, mēs to redzam, visi gan masu saziņas līdzekļos lasa informāciju, gan arī paši dzelzceļnieki, viņi zin, ka esoša vara nepievērš uzmanību dzelzceļam, dzelzceļš tagad ubago, naudas nav, kravu nav, jaunie biznesi neiet, neattista, vispār neko, ko var attīstīt, viņi to nedara. Tas ir reāla situācija. Uz nākotni runājot, tad uz 30-50 gadiem noteikti dzelzceļš būs viens no pamata transporta veidiem pasaulē. Jauno tur neko neizgudros, kaut gan gudro, tie visi droni, tur tie hiperlūpi. Teleportācija. Jā. Viss, kas būs pēc 50 gadiem, mēs nezinām, bet tā no inženieru skatiena, no inženieru punkta, es teikšu, ka inženieris, man ir divas izglītības, augstākas izglītības, uz tuvākiem 50 gadiem neko cilvēci neizdomās. Dzelzceļš, tas ir lietākais transports, ja mēs nerunājam par cauruļvadiem. Dzelzceļš ļoti labs, dzelzceļš visur pasaulē attīstas. Es pagājušo nedēļu biju Berlīne uz lielākas izstādes, dzelzceļa izstādes, Innotrans saucas tā izstāde. 4 gadus mēs gaidījām dzelzceļa patrioti, dzelzceļa fani, tie, kuri ir nodarbināti dzelzceļa nozares un pie dzelzceļa nozarēm. 4 gadus gaidīja to izstādi, viņa bija atcelta. 2 gadus atpakaļ dēļ tā Covid-a, tagad viņa notika tā izstādē, un tur pabija. No paša sākuma negribēju braukt, bet tomēr izlēmu izlaist tādu pasākumu nedrīkst, un aizbraucu uz turieni. Bija ļoti labi, un dzelzceļš attīstās tur visos stendos, kur es biju, tur ir manā tā attīstība. Dzelzceļa tehnologijas, viņas iet tikai uz priekšu, tur nevar pat atrast tādu jomu, kur viss apstējies. Tur visu, ko izdomā, visu, ko attīstā. Dzelzceļš, tas ir tuvākiem, es saku, 50 gadiem noteikti. Tas ir pamats transporta nozarei, kā tādai. Arī dzelzceļš, tas ir arī ļoti daudz darba vietas, vai ne? Un turklāt ne tikai Rīgā, jo mums jau ir tāds fenomens, ka puse no valsts iedzīvotājiem dzīvo galvaspilsētā, ja? Bet es saprotu, ka arī praktiski visos rajonos, kur ir sliedes, ja teiks. Vai tas ir sakritība, vai, nezinu, vēl kādu iemeslu pēc, bet visās lielās pilsētas Latvija dzelzceļš ir. Visas. Visu Rēzekne ir, Daugavpili ir, Ventspili ir, Liepoja ir, Rīga ir, Valmiera ir, Iekapili ir. Visur dzelzceļš ir.
Un dzelzceļš nu, daudzos Latvijas reģionos ir kā nu, pamats tautsaimniecībai. Tur, kur ir dzelzceļš, tur ir dzīve. Dzelzceļa nebūs, nu, nezinu, kas būs ar tiem rajoniem. Un dzelzceļš, nu, tā nu, ir sanācis, kā runājot par Latviju, tas ir tilts starp rietumiem un austrumiem, starp dienvidiem un no Skandināviem ar ziemeļiem un vēl plūsā. Tas ir no savienojums starp virszemes un jūras ceļiem. Tas ir izie uz pasauli. Un Latvija ir tā izdevība, ka vot, mums tā paveicas un mums to izdevību, tas izdevības jāizmanto, jāmāk izmantot. Bet pie varas esošie mums tagad tranzītu vienkārši iznīcina. Es nevaru saprast tos iemeslus. Reāli nevaru. Kā tu vari atteikties no ienākuma avota? Tas ir ienākuma avots ne tikai valstī, bet tas ir arī parastiem cilvēkiem. Viņiem ir tā izglītība, viņam ir zināšanas un pateikt, ka jūs neesat vajadzīgi. Pie tā vēl var pelnīt un vēl var pelnīt vēl daudzus gadus. Pateikt, ka tranzīts nav vajadzīgs, nu nezinu. Kopumā, nu, pirms krīzes laika, 3 gadus atpakaļ, nu, apmēram 3-5 gadus atpakaļ, tranzīta nozare, nu, tas ir viss ostas, visi tie pārvadātāji, tā skaitā arī dzelzceļš, bija nodarbināti ap 80 tūkstošiem cilvēku. Tas ir daudz, tas ir ļoti daudz, un tā tranzīta nozare viņa attīstījies. Ostas tehnoloģijas attīstas, nu, pats dzelzceļš attīstas, pārvadātāji arī pa dzelzceļu attīstas, autopārvadātāji viņi attīstījies un domāja, kā attīstīt savu biznesu. Viņi pragmatiski gāja uz to, lai palielinātu savus apgrozījumus un peļņu. Bet tagad ko dara? Nu, es zinu, ka autopārvadātājiem tur iet slikti. Viņi pārvēt savu biznesu, savas kompanijas no Latvijas uz Poliju, uz Lietuvu. Dzelzceļam neiet, ostam neiet. Nu, galvenais, kas jāizdara, jāmaina varu. Un jābūt pie stūras tiem, kuri māk pelnīt naudu. Par dzelzceļniekiem runājot, viņi ir gatavi. Viņi gatavi strādāt, viņi gatavi pelnīt, viņi gatavi attīstīties, viņi to darīja. Jau 162 gadus, un viņi gatavi darīt to arī turpmāk, tas ir fakts. Bet pie varas esošie jau negrib strādāt, viņi grib aizņemties tikai naudu ne, un tērēt. Pie varas esošie tas ir tīri ierēdņi. Viņi, man šķiet, ka viņi nemāk strādāt. Ar rokam viņi vispār kaut ko darījuši. Papīru no vienas kaudzes, no vienas čupas uz otro parlikt, tas ir... Telefonu pastumdījuši. Tas ir grūts darbs, par to jāsaņem lielu algu, protams. Un ot tie ierēdņi, viņi tagad arī valda visur, visos līmeņos, arī tais skaitā arī dzelzceļa. Tas ir labi, tas ir slikti, nu, man šķiet, ka tas ir slikti. Un redzēsim visu 1. Oktobrī, kad tauta aizies... un izdarīt savu pareizu izvēli uz to labāko. Jo arī jau tā absurdā situācija, ka mēs tagad pērkam tos elektrovilcienus, jā, bet ka esam iznīcinājuši šajos 30. Gados Rīgas vagonu rūpnīcu, jā, kas piegādāja vilcienus visai Padomju Savienībai. Jā, un tā kā nu, arī kaut kāds absurds. Nemācējam izmantot to, kas mums ir. Vai nu tas ir dēļ politiskas ietekmes, vai nu dēļ kaut kādu biznesu ietekmes, bet... Patriotiski tas nebija. Latvijai bija jāsaglabā tas, kas ir. Tagad, nu, mums nav nekā. Mums ienāks jaunie vilcieni, un mēs būvēsim jaunus depo. Kāpēc? Priekš kam? Viss tā apkalpošana. Nu, jā, viņi varēja atstāt kaut vai kā remontu rūpnīcu, ja nevarēja dabūt tur izēju materiālus, ja vēl kaut ko ražošanai, tad vismaz kā remontu rūpnīca, es domāju, viņai noteikti vajadzēja palikt. Nu, un speciālistus arī daudzus mēs pazaudējam. Un man šķiet, ka neatgrieziņiski, jo izglītības līmenis tagad kritas, un dabūt jaunus pečukus mums Latvijā nu, būs pagrūti. Vai brauks pie mums ārzemnieki, to arī mēs nezinām. Tas ir atkarīgs no valsts stratēģijas. Valsts tagad neko nedara, ne labu, ne sliktu.
Viņi sēž un gaida to, kas būs 1. Oktobrī. Mēs, tie, kuri zina, ka es uz šā vara, nu, viņi ir pastulba, nu, tā teiksim. Mēs zinām, kas jādara. Mums vajag atgriezt mūsu cilvēkus, kuri izbrauc ārā no Latvijas, lai viņi brauktu pie mums atpakaļ. Un instrumenti valstī ir, bet esošā varā tos neizmanto. Nu, tad mēs nāksim pie varas un mēs tos izmantosim. Dzērsceļam jāattīstās un dzērsceļa speciālisti, viņi zina, viņi gaida, viņi grib strādāt, viņi ar tādu ar labam emocijām gaida 1. Oktobri. Viņi visi iesvēlēt. Jā. Arī vēl bišķiņ, ja paskatāmies vēsturē, bija novilkti elektriskie vadi no Rīgas līdz Siguldai, bet elektrisko vilcienu tur tā arī nesagaidījām. Kāds tur ir stāsts? Tur nebija uzbūvēta visa tā infrastruktūra, kas ir nepieciešama, lai brauktu elektriskie vilcieni, un bija izbūvēta tikai daļa, jeb tie vadi. Pēc tam nāca tie 90. Gadi, kur uz attīstību tur naudas nebija, tur tie pārmaiņu laiki. Un pēc tam tā infrastruktūra viņa kļuva tādā paveca, un kuru atjaunot nu, bija neiespējami. Un tad viņu demontēja. Lemos bija pareizs, jo uzturēt to visu arī tas ir lieka nauda. Uzturēt darbderīgā stāvoklī nav iespējams, jo tas nav zemes travas, tas ir vienkārši vadi, kurus arī zoga, arī fakts. Un, nu, bija pieņems lēmums demontēt, nu, ir demontēt. Tagad Latvija bija idejas elektrificēties, tad mums esošais kontakttīkls priekš elektriskiem vilcieniem, viņš ir vecs. Tur mums kopš 40. Gadu beigām, 50. Gadu sākumā stāv tie stabi ar vadiem. Tas ir jau trīs, man šķiet, ka divas, trīs reizes vairāk tie stabi ir nostāvējuši nekā atļauts. Un esošo kontakttīklu jāmaina, jābūvē jauno kontakttīklu, ieceres bija, bet esošā varā tas ieceres pamainīja, atcela to visu, nevajag mums elektrifikāciju, izterēja naudu un citiem nolūkiem, bija pareizi, nepareizi, nezinu. Mans personīgais viedoklis nepareizi, jo bija jādara tas, kas bija iecerēts, un tas ir izaugsme, tas ir attīstība. Un ja paskatāmies uz Lietuvu, tad viņi tur ar milzīgiem soļiem, viņi būvē jauno kontaktīklu, būvē un vēlreiz būvē. Mums viss apstājies. Daļai dzērsceļš grib nomainīt kontaktīklu, nu, sagatavot viņu pārēju uz 25 kilovoltiem, bet viņiem nesokas. Viņiem bija iepirkums, ļoti tāds divains iepirkums, kur rezultātus, man šķiet, ka tuvākajā laikā tur vērtēs prokuratūra, kas tur bija ar to iepirkumu. Iepirkums ievelkas, tur iepirkuma rezultāti ir tādi apspriežami. Dzērsceļš vēl to maina arī pēc konkursa rezultātu pastudināšanas, maina arī apjomus, kas ir aizliegts. Nu, viņi tur dara visu, ko grib. Visa atļautība. Vai tas ies pa labu dzērsceļam? Neies. Arī nezinu. Personīgais viedoklis, ne, tas nedod attīstību, tas tikai bremzē attīstību. Runājot par jaunu infrastruktūru, jaunie vilcieni, bet infrastruktūra jauniem vilcieniem nav gatava. Peron, tur iepirkums, kas bija pirms gada izsludināts. Man šķiet, ka pirms gada tagad viņš ieilgsies uz vienu gadu. Tātad jaunos peronus Latvijā dabūs ne 2023. Gadā, kad bija iecerēts gadu vēlāk. Arī vai tas ir labi, vai tas ir slikti. Mana skatījuma, ne, tas ir super slikti, ne, tā nedrīkstēja būt, bet tā noticis. Tā kā tur nevis tik labi uz tā dzērsceļa ir. Algas ir zemas, speciālisti beg prom no dzērsceļa. Štatus dzērsceļš samazina, algu nepaaugstina. Kaut gan bija solīts darbiniekiem, ka paaugstinās to algu. Ne, tas nebija darīts.
un nebūs darīts, jo naudas nav, pelnīt nemāk, ienākumu avotu viņiem maz, pamat ienākumu tas ir no kravu pārvadojumiem, citus biznesus viņi neattīsta, kaut gan varēja. Bet par to Rail Baltic, ja, tagad viņš piesaistīs daudz investīcijas, es tā saprotu, ja, bet atkal tā nauda jau nepaliks Latvijā, viņa aizies prom no Latvijas. Satiksmes ministrijas nostāja bija tāda, un viņi to realizēja savos iepirkumos, ka vietējiem biznesiem, vietējiem specialistiem nebūs vispār nekādas teikšanas. Visi iepirkuma nolikumi rakstīti tā, ka tur var piedalīties tikai ārzemēs kompanijas, vietējie tikai kā apakšu uzņēmēji tur varēs, ja varēs kaut ko darīt. Tātad lielākā daļa no naudas, ko varēja, ko ieguldīs projekta Rail Baltica, viņa aizies prom. Te paliks tikai uzbūvēta infrastruktūra, vispārējais, tātad algas, lielas algas specialistiem, viņa aizies prom no Latvijas. Vai tas ir ieguldījums? Nē, man šeit tas ir pazaudētas investīcijas. Rail Baltica tas ir projekts, kurš var pelnīt, var, bet ne uzreiz uzbūvēs to projektu, realizēs to projektu un pakaipiņiski paaugstinot tempus, dzērsteļš, Rail Baltica dzērsteļš, viņš attīstīsies. Dzērsteļam ir nākotne, Rail Baltica arī. Es pats, piemēram, nu, par sevi runājot, es pats braukšu ar Rail Baltica vilcienu uz Tallinu, piemēram, 2 stundas, un tu esi Tallina. Tas ir labi. 2 stundas tu esi Viļņa vai Kaune. Ļoti labi. Un tagad man pagājušajā nedēļa, lai aizbrauktu uz Berlīni, man vajadzēja, mēs ar mašīnu tur braucam, 15 stundas pie stūres. Nu, ar vilcienu tur būs 6 vai 7 stundas, ja nemaldos. Nu, varbūt tur bišķiņ kļūdos, bet 6 stundas. Nu. Kāds tur ir tas ātrums paredzēts viņam? Vai nu 160, vai nu 240, no galvas neatceros. Jā. Bet labs ātrums. Un sliežu platums tur ir kaut kāds savādāks, laikam, nekā mūsējais? Mūsējais esošais ir 15-20, viņiem ir 14-35 mm. Tas ir platums, bet visas tehnologijas viņas ir zināmas un visi tur centralizācijas sistēmas, sliedes, tie gulšņi, tas ir tas pats zemes klātne. Kontaktvādu sistēmas arī. Tur vilcieni būs citi, ot tas ir fakts. Vilcienu kustības vadības sistēmas mums zināmas, bet droši vien būs citas, bet viņu apkalpošana arī mums zināma dzērsteļniekiem. Tā kā tur uz apkalpošanu tur nekādas problēmas nav, bet esošais ministrs, man šķiet, ka viņš domā arī apkalpošanu atdot uz ārzemēm. Vietējie var. Tagad jau visas iekārtas, gan automašīnas arī bez vadītājiem, kas brauc, gan visi droni, kas tiek vadīti, arī lidmašīnas jau var vadīt, jā, tā, vai arī dzelzceļam ir iespēja tāda, ka nav mašīnista, teiksim, ka viss notiek jā. Uz elektronikas. Jā. Esošas sistēmas viņas ļauj. Es 10 gadus atpakaļ biju Spānijā. Un mums bija sarunāts ar pārvadātāju, un es pabiju arī mašīnista kabīne. Pie ātruma 300 km/h. 300 km/h. Un mašīnists, viņš tikai kontrolē, kā strādā automātika. Viņš nevada vilcienu, viņš kontrolē, ka automātika strādā pareizi, pareizi pieņem lēmumus, un viņš arī tur dažus lēmumus arī apstiprina. Nu, visu pārējo dara automātika. Un teoretiski, jā, pat tagad jau ir vilcieni, kuri brauc bez mašinistiem. Ir arī metropoliteni, kuri brauc bez mašinistiem. Tehnologijas attīstas, arī ūdeņraža vilcieni jau ir. Nevajag obligāti tev to vadu. Tas tehnologijas jau eksistē. Un Eiropa, Vācija pirmā. Viņi veselu līniju vai tur kaut kādu apgabalu viņi tagad aprīkos ar ūdeņraža vilcieniem. Tas ir
fantastiski laba tehnoloģija, kuru nu, mēs, diemžēl, neizmantojam. Linkaitis paziņoja, un tagad jau notiek iepirkums, ka dzērsceļš Latvija pie tiem elektriskiem vilcieniem pirks vēl, nezinu, cik tur 10 bateriju vilcienus. Tas ir novecojuša tehnoloģija. Viņa, jā, 70. Gados bija jaunums, bet tagad Udinrādis tas ir nu, labākais enerģijas avots priekš tādiem, nu, priekš jaudam. Vilciens tas ir smags, tur vajadzīga jauda, nu, un Udinrādis viņš ir daudz labāks nekā tās baterijas. Tur ir problēmas ar utilizāciju, ar apkalpošanu, pēc kādiem 10 gadiem tos būs jāmaina, tās baterijas, nu, tas ir, nu, problēmas. Ar ūdenražu elementiem tur nebūs nekādu problēmu. Un ūdenrādi mēs varam te ražot, tas arī plusa darba vietas. Tā kā attīstīties ir kur, bet galvenais jāmāk attīstīties, jāzina tas tehnoloģijas un jāpieņem pareizi lēmumi. Tā kā, principā, kā jau mēs esam daudz runājuši, ka valstī praktiski visas nozares ir nolaistas uz grunti, un tad neizskaitā dzelzceļš, un nav noslēpums, ka tu arī kandidē saraksts numur 12, Jā. Latvija pirmā vietā, tā kā, nu, gāzīsim kariņu, gāzīsim Linkaiti. Dzelzceļa nozara ir sagrauta. O, tas ir fakts. Dzelzceļnieki to zina, dzelzceļa nozara ir sagrauta. Un tagad mūsu partija, Latvija pirmā vieta, visos sarakstos ir dzelzceļnieki. Dzelzceļnieki grib pamainīt pasauli. Latvija. Viņi grib pacīnīties par sevim, viņi grib strādāt, viņi grib pelnīt, nevis mirst. Ot, dzelzceļnieki, viņi visi balsos par mums. Tas ir zināms fakts. Un visi tiekamies 1. Oktobrī vēlēšanu iecirkņos. Un vēl pa sliedi, tu teici, ka tev mājās ir slieda, ka ir ļoti labi kaut kādiem sīkiem darbiņiem tur, ja tā, kur var kaut ko kursist. Es esmu dzēsceļa patriots, man arī sliedas gabals ir kopš seniem laikiem, un arī es kolekcionēju arī dzēsceļa lukturus. Un, nu, taču atceries, kad mēs satiekamies tajā kramu tirdziņā, un es tur pat nopirku divus jaunus egzemplārus sev. Ot, mēģināšu tos atjaunot. Man jau ir 3 egzemplāri. Neesmu tur baigais kolekcionārs, bet cenšos, ko daru, ko varu, to daru. Dzērsteļš tas ir mana dzīve. Es esmu patriots, eksperts, un dzērsteļš man, nu, man tas jau ir ģimenes tradīcijas, jo arī mans tētis, viņš strādāja dzērsteļa par sliežu ceļu meistaru. Nu, es esmu enerģētikas, signalizācijas un sakuru jomas pārstāvis, telekomunikāciju jomas pārstāvis, tā kā dzelzceļš man ir asinis. Nu tad mums kaut kas radniecīgs, jo es arī esmu pēc diploma elektrosakaru tehniķis. No. Labi, paldies, ka atnāci. 1. Oktobrī visi obligāti dodamies uz vēlēšanām un nebalsojam ne par vienu no tiem sarakstiem, kas šobrīd ir pie varas. Analizējam, domājam un mostamies. 1. Oktobrī. Latvija pirmā vieta. Uzvarēs!